Nu, ko, turpinam tālāk un uz skatuves tūlītās tiks uznests mūsu varonis, mūsu fantastiskais Juris Cerjaka. Un viņa tēma būs, kā es tomēr nekļūju par dārzeni, bet par uzņēmēju. Sveiki visiem! Jā! Jā, visiem foršs sākums dienas. Jā. Domāju, kad visi piekritīsiet, kad dzīve visi notiek tā, kā tam jānotiek, jo ja pretēji kaut kas notiktu savādāk, tad mēs šodien nesēdētu un neuzētu savā stāpā, jā. Un daudz to jau zina, daudz to vēl nezina. Kad dzimšanas brīdī man bija asins izplūdums galvā, līdz ar to dažas minūtes nepināca skāpeklis galvas smadzenēm. Un uz tā pamatā ārsti centās mani norakstīt, centās manai mammai iestāstīt un ieteikt, atteikties no manis, jo pēc viņu vārdiem es būtu garīgi atpalīcis un nepilnvērtīgs. Bet ārsti nezināja, ka neesmu pliku roku ņemams. No, un tad nākamo 9 gadu laikā tad visu bērnību pār slimnīca, pār sanatorijām vien dzīvoju, ja, neko citu. Nu, liek teikt, ka medicīnas iestādes man darīja visu iespējumu un neiespējumu, ja, bet balstu skatoties uz šīs dienas visām zināšanām, visas tās manipulācijas, dimžēl bija kaitīgas, ja, lielākā daļa, bet nu, gan ārsti, gan mamma kribēja galvā, bet radikāli veselības uzlabojumi sākās no 9 gadu vecumā, kad mani aizveda uz Eipatoju, tā ir Ukraina, ja, kur veica man pakāpienisko ģipsēšanu. Kura principā, ja es nekļūdos, ja, tas bija jau ļoti sen. Man pat tajā laikā pat šitā pielietotā metode oficiāli bija neatzīta. Un pats ārsts, nu, paklušo veica katra mājās, ja, lūk. Un kopš tā laika mans veselības stāvoklis ievējami uztapojās dipsēšanu veica tik pēc gada. Ja nepļūdos kaut ko četrus vai piecus gadus pēc kādas es jau aizmu. Bet, nu, dimžēl, pēdējās divas reizes kaut kas aizgāja
ne tā, nu, kaut kas tikai izdarīts nepareizi. Un, nu, kā jūs tā būtu pastiktinājies, nu, tas nekas. Lūk, tas otrs posms. Trešais posms sākās no, no 18, 19 gadiem apmēram tā, kad jau mani visas iestādes jau aknā sēdēja, ja, es attiecos uz kurieni braukt un tad. Un sāku apņēmos vingot mājās un kopš tā laika, kaut ticat vai ne, 9 gadu laikā es non-stopā katru dienu bez izņēmuma vingoju mājās. Un kā motivāciju var uzskatīt to, ka es redzēju, nu, biju kontaktā ar citiem cilvēkiem, arī pašam vajadzībam un citiem veselības stāvoklis bija sliktāks. Un es sapratu, ka ja tā to padāšu, tad labi nebūs, jā. jo nu, lai varētu patstāvīgi sevi apkalpot un tādā galvenā. Nu, tas lielākoties runa iet par mājas apstākļiem, jā. Un pēc 9 gadu intensīvas vingošanas bija arī rezultāts, ko sapratīs visi. Protams, bija arī citi, bet tos jau neviens nesapratīs, ja neizjūtīs uz savas ādas. Lūk, rezultāts bija sekojuši pēc 9 gadu, intensīvas vingošanas. Es spēju kreisajā okā notot šķēres un apgriezt labai okai nabus, ko es agrāk nevarēju. Un paralēli, protams, neizdot savu acī, kamēr šķēres atradās kreisajā okā. Un kreisā okā bija ievērojami sliktākā stāvoklī nekā tagad, ja? Jo es, nu, esmu redzējis citiem cilvēkiem, kuri neko nedarā kreiso roku, nu, viņam vienkārši atrofēja sižūst un tad vienkārši kā skeleta gabals atrodas garsānu. Nu, nu, tas pats arī attiecās uz kājām. Uz kājām arī, nu, es, kā saka, tonusu tuvu. Lūk, un tad pienāca karaļu laiks. Un katrā no posmiem, katrā no dzīves posmiem es sapratu to arī atrāk, ka kaut kas ir trūcis. Kaut kas ir trūcis, kas būtu vajadzīgs, lai būtu labākus rezultātus. Un viens no tiem ir gan koraļu kluba koncepcija, gan arī, nu, manā gadījumā treneru aprīkojums. Bet tas, nu, ja runā par bērnības gadījumiem. Lūk, un koraļu klubā es saskatīju tās iespējas un arī izjūtu uz ādas, sāks. Viss taču jāizjūt uz ādas. Kā viss darbojas un reāli kā būtu teikt, kad šajā biznesa ir pilnīgi viss, ko mēs ejam un atstājam savu naudu, bet
šeit ir kaut kas vairāk. Mēs nesam zināšanas cilvēkiem, par kuriem nestāsta lielākai daļai cilvēces un neveltīgi. Un mums ir tās iespējas parādīt citiem cilvēkiem ceļu uz labāku dzīves kvalitāti, nekā visi jau pieraduši dzīvot un atrasties ierastajā sistēmas matricā. Un es esmu nu, gan draugi, gan paziņas īpašām vajadzībām. Katram cilvēkam ir dažādas veselības stāvokļas. Oi, mēs esam. Labāk šitā. Citiem ir vieglāk stāvoklis, citiem ir smagāks, citi ir pilnīgi atkarīgi no citiem cilvēkiem, nu, kad pilnīgi nevar aprūpēt sevi. Jā, tas gan varbūt diagnozes vainas dēļ, gan arī noteikti. Man arī piemērs tāds ir, gan savas linkuma dēļ. Jā. Un līdz ar to ar veselības koncepciju pilnīgi visiem var palīdzēt, ne tikai kā saka, normāliem cilvēkiem. Ja? Arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Bet jautājums ir viens, tas, ka ja runā par bērniem, tad viennozīmīgi tas tad atbildība iet uz bērnu vecāku saprašanas un, un piekrišanas, jā. Un, bet ja, ja cilvēks ir pieaudzis, tad attiecīgi no viņa paša. Un esmu konstatējis, ka nav starpības, vai cilvēks staigā, vai kaut kas viņam kaiši, jā. Viss atkarīgs no viņa, no viņa nostājas un kā viņš vēlēsies savu dzīvi mainīt, ja nemainīt, tā arī būs, jo nu, mums nevajag nevienam to krist ceļos un lūgties, ja mums tikai vajag aiznest info līdz viņiem. Un tad, kā, ja kāds ir, skaties filmu Matrica, tad izvēlē katram, ko kapsulu izdara, sarkanu vai zilu, jā. Tā ir pie mums. Matrica tā ir realitāte, ja kas. Nu? Es tādu aizmūstu nepatīk. Man liekas, ka viss labi viss mainījās. Tad jau esi uzvaicis, jau stāstījis un pārstāstījis. Čet ir pats jau kažkas tādījis. Jā, kad nonācu pavaļu klubā, tad rezultātus gubu nereāli ātri, tas jau pēc mēneša man sāka rezultāt, pēc rezultāta nākas, jā, es gubu tādus rezultātus, ko... Jā, es nevarēju, kurš neviens ārsts. 27 gadu laikā nevarēja man palīdzēt, ja? Man mazinājās spastika, ko lielākā problēma man. Tad
arī kreisās rokas funkcijas uzlabojās. Un pat grūti atcerēties, ja viss tik pierasts, kā visu laiku varētu un varēju darīt. Kur es varēju tagad? Kā pretī runāt tagad? Runāt, jā. Es domāju, ka daudzi piefiksējuši tie, kas Juri pazīst ilgāk, kad viņa runa ir ārkārtīgi uzlabojusies, piekritīsiet. Jā. Ļoti ātri. Un tā... Jā, viņu jāatvās pēdējā. Jā. Jā. Atceros tikai par to, par ko dienā ar organizāciju. Tā jau ir plastika un kreisā roka, jā. Un tad, protams, visas... Jūri, šo nevarēju spēmēt no sevi? Ā, laiks jau, nu jā. Es dievi ņauji nevarēju no tas ir spastikas dēļ, bet es piefiksēju, ka tagad nosēs uz kaut kā zemā, ka nekā šitā skatūtē, tad es varētu nosēdēt. Nē, tikai pats vairs neatcerās. Nu, protams, visi pārējie rezultāti, kā jau ikvienam normālam cilvēkam, jā, enerģija, nekāda stimulēšana, nekāds nogrūmis un tam līdzīgi. Laikam man spēks ir cauri, bet nu kā jau minēju,
Man noteikti, ja viņš ir grib to darīt, ja?